Pasaules deju projekts 365 piedāvā Dubai karstākais singls 2021. Gadā, ar ko uzstāsies īpaši eksotiska dziedātāja. Viņa ir pasaules pirmā latviešu un japāņu jauktene, dzīvojusi pusi no dzīves Japānā, tagad Latvijā. Plašāk tikusi iepazīta X-faktors Latvija raidījumos kā finālisti ar spēcīgu balsi, neaizmirstamu harizmu un spilgtu personību. Viņa ir radoša māksliniece ar vienreizēju izskatu un talantu. Alise Haijima. Izjūtiet vasaras pulsāciju lielākajā apmērā un vairākās valodās. Informācija par projektu un priekšnosumu kārtības ir pieejamas www.wdp365.com Dubai. Ir pieejams visos straumēšanas servisos. Nepalaidiet to garām!